Labs rīts visiem tenisa mīļotājiem. Teiksim tā, nav pienācis ne februārs un Aļona Ostapenko ir tikusi pie pirmās uzvaras. Apsveicu viņu ar to, protams, šī uzvara visai amizanta, visai interesanta. Trīs seti spēlēja pret Kristīnu Maladenoviču, bet kopā sakrāta tikai 19 game šajos trijos setos. Bieži tā nenotiek, bet tā ir noticis gan vīru tenisā, gan dāmu tenisā. Tas vēl mazāk pārsteidz. Tātad Daļona divus sets uzvarēja, vidējo zaudēja 0-6. Mačs, protams, kā pa viļņiem no viena grāvī, otrā grāvī. Nu, Aļona kā pa laimī bija tā veiksmīgākā, kas trešajā setā ieguva šo te sākuma iniciatīvu un līdz ar to arī viņai izdevās pretinieci pieveikt. Pati atzina, ka šī uzvara viņai daudz nozīmē un te nevar nepiekrist. Varbūt tās galvenais jau ir psiholoģiskais faktors šajā ziņā, ka jo ilgāk tu netiec pie tās uzvaras, jo uz katru maču tu izeji ar grūtāku apziņu tādu, ka nu, kas tad man jāizdara, lai es beidzot uzvarētu. Tagad, kad tas sloks ir nost, tad vismaz galvā visam jābūt mierīgāk un galvenais paliks izpildījums tehniskais. Vien dienas satelpā vienspēlēja Saļonai bijusi, dubultspēles viņa vakar spēlēja, tur zaudēja, bet tam lielu uzvanību īpaši nevajadzētu pievērst. Un šodien ap 3-4 pēc Latvijas laika viņu sagaida otrās kārtas mačs, sagaida mačs pret mainieci Anastasiju Pavļučenko, pret sportisti, pret kuru viņai ir laba 2-0 bilance, bet Bukmēkaru skatījumā Aļona nepavisam nav šīs dienas favorīte un viens eksperti ir novērtējuši tā, ka Aļonas izredzes uzvarēt ir vērtējums ar koeficientu 3 paļu trīnieku, Paļu Čenko vai tikmēr 1.37. Kas tad ir bijis divās iepriekšējās spēlēs? Ir bijis tā, ka Aļona abos mačos gan 16. Gadā uz zālē sagumu, gan pērnā uz māla, bet tā teikt, slēgtējās telpās Hantimanas Sīskā Fedkapā. Aļona pirmajā setā bija iedzinējos ar breiku, bija tuvu zaudējumam pirmajās setos, bet spēja izkārpīties no nepatikšanām un šo pirmo setu uzvarēt. Otrajā Pavļučenko tika sagrauta. Tāds notika abos iepriekšējos mačos. Un tāda ir šī te 2-0 bilance. Kāpēc šodien, kas varētu notikt citādi. Ne tāpēc, ka spēle notiek uz hard segumu, bet tāpēc, ka Pavļučenko šogad ir sākusi tiešām labi. Un bija ļoti labs viņa turnīrs Melburnā, Australian Open. Viņa tika līdz ceturtdaļu finālam un tur trijos setos piekāpās turnīra lielākais sensācijas autorei Collinsai no ASV. Un nu, par Aļonu mēs paši zinām, Aļona tikai pie pirmās uzvaras. Tāpat kā Aļona pirmajā kārtā Pavļučenko pieveica Francijas tenisisti, tā bija Alizé Cornet. Šī spēle gan nebija tāds, tā teikt, amerikāņu kalniņš, kā Aļonas cīņa ar Mladenoviču. Tur viss bija divi sīvi seti, abu galotnēs Pavļučenko uzvarēja un manā vērtējumā Cornet tomēr ir nu, saturīgāka tenisiste tādā kvalitātes ziņā nekā Mladenovič un no Cornet tomēr var vairāk gaidīt nekā no Mladenovičas. Pavļučenko spēles stils, jā, viņai arī patīk uzbrukt, viņai patīk uzbrukt līdzīgi kā Ostapenko, bet viņa tomēr spēja nospēlēt arī pacietīgāk. Un šis laikam ir tas faktors, kāpēc es arī būtu piesardzīgs attiecībā uz šīsdienas Aļonas izredzēm. Jo nu šis te pirmās kārtas mačs arī apliecināja, ka te var būt ātri 15 kļūdas vienā īsā setā. Un tas kāršu namiņš var ļoti ātri saprast. Pavļučenko var ieķerties, var jāiziet garākās izspēlēs, var cīnīties geimos no 15.40 un no 0.40. Tā kā es uzskatu, tā šīs te bukmēkeru prognozes ir itin precīzas un pamatotas. Ļoti daudz, ko varētu izšķirt pirmais sets,
Jā, Ļonai izdotos pirmo setu uzvarēt kaut kādā līdzvērtīgā manierē, kā tas bijis pirmajās divās savstarpējos mačos, kur Pavļčenko bija priekšā un Ļonā tomēr izkapāja šo uzvaru. Tad psiholoģiskais faktors tomēr varētu spēlēt lomu, jo Pavļčenko vai noteikti kremt un viņi atcerās šīs te spēles pret Ostapenko. Un dāmu tenisā tiešām tas nav pārsteigums, ka kāda sabrūk pēc izlaista pirmā seta un tamlīdzīgi. Vēl tiek runāts, ka Pavļčenkovai ir neliels plecs savainojums, kas traucē servēt, bet nu, šīm runām tā teikt, lielu ticību nevajadzētu likt, jo savainojumi mēdz būt, bet ar visu jauno mūsdienu tehnoloģiju un visiem tēpiem un ko uz maču, teiksim, Pavļčenko mīrīgi var iznākt un servēt var labi. Un paši zinām, kā iet Ostapenko ar servi, tā arī nav pati stabilākā lieta viņas spēlē. Interesanti, mana papētot piedāvājumu varbūt likās plus 4,5 game Ostapenko, bet pirmās kārtas mačs, kurā viss notika nu, tā, ka nu, tas pretēji visām loģikām. Es laikam tomēr neizvēlētos uzskatītu, ka Ļonā ir nelielas izredzes uzvarēt šodien. Tie, kuri grib riskēt, protams, izmantojot šo iespēju, koeficients 3,00 ir diezgan labs. Īkšķis par Ļonu paturēšu un mums kā Latvijas tenis līdzekļiem, protams, būtu jācer, ka Aļona iegūs arvien lielāku spēļu praksi un arvien labāku formu pirms nākamās nedēļas Fed Cupa Rīgā, kur arī interesanti Slovākijai būs tādā, izskatās ne pašā optimālākajā sastāvā, Cibulkova atgriežās pēc vairāku gadu izlaišanas, bet Rybarikovai trauma. Nu, Rybarikovai gan arī tā bilance pret mūsu tenisistēm nav diez ko laba, tā kā varbūt pat Slovākijas tā otrā ešilona spēlētājs varētu būt bīstamāks. Bet par Fed Cupu jau jaunedēļ, šonedēļ tad turam īkšķis par Ostapenko šodien Sankt Peterburgā. Varbūt tās tomēr pretēji visām prognozēm mums būs vēl iemesls parunāt par to, kā tad viņai var veikties ceturtdaļfinālā un, kas zina, varbūt arī pusfinālā un finālā. Tā kā šodien ap 3-4 trešā spēle centrālajā kortā. Skatāmies un sakojam līdzi.